Re, viss ēters ir te! Nepamatoti izmaksātas piemaksas pie algas un nodokļu ieņēmumu tērēšana neatbilstīgiem mērķiem. Tie ir biežākie un lielākie pārkāpumi, kurus izvērtējot ministriju pagājušā gada tēriņus atklājis valsts kontrole. Bet plašāk Ģirts Svirbulis. Izvērtējot ministriju un centrālās pārvaldes iestāžu gada pārskatus, valsts kontrole atklājusi 4 reizes vairāk kļūdu nekā ierasts par kopējo summu 1 miljards eiro. Šīs kļūdas gan galvenokārt saistītas ar nepareizu izdevumu klasifikāciju, un tās ir viegli novēršamas vienkārši sakārtojot grāmatvedības dokumentus. Tā labā ziņa ir tā, ka tiešām kļūdas mēs atklājam, bet tās kļūdas tiek arī operatīvi izlabotas, un viņas ir iespējams izlabot. Tās nav nozīmīgas kļūdas. Taču bez kļūdām revidenti atklājuši arī ap 70 dažādu veidu pārkāpumu. Piemēram, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija neatbilstīgi tērējusi dabas resursu nodokli. Šis nodoklis tiek iekasēts no uzņēmumiem, kuri veic piesārņojošas darbības. Nodokļa mērķis – iegūt līdzekļus vides kvalitātes saglabāšanai un ilgtspējīgai dabas resursu izmantošanai. Taču vismaz 4 miljonus eiro no uzņēmēju samaksātā dabas resursu nodokļa varam iztērējis mērķiem, kas nu nekādi nav saistīti ar vidi. Piemēram, informācijas tehnoloģiju iepirkšanai, futbola laukumu būvei un algām. Nav skaidrs, kāpēc tas finansējums ir aizgājis konkrētiem projektiem, un lieldaļa finansējuma ir vienkārši aizgājis ministrijas aparātam. Tā kā tā nav pieņemama prakse, un tas, uz ko mēs vēršam uzmanību, kad turpmāk tā nevajadzētu noteikti darīt. Ministrijā skaidro dabas resursu nodokli pārdalīt citām vajadzībām esot likusi valdība. Protams, kad mēs varam skatīties un valsts kontrole ir uzdevums mums nākamajos gados izvērtēt šīs te lietas, un mēs arī noteikti kā ministrija norādīsim šos jautājumus, bet šajā gadījumā tas ir bijis kopīgs valdības lēmums. Tie ir zināmi kompromisi, kas notiek pie mums valdībā, un līdz ar to mēs uz priekšu arī maksimāli skatīsimies, lai šī finansējumi tiek izmantoti dabas aizsardzībai. Tad politisks lēmums būtībā. Jā. Vairākās nozarēs atklāta arī nepamatota piemaksu piešķiršana darbiniekiem. Piemēram, Tieslietu ministrijas pāraudzībā esošā ieslodzījuma vietu pārvalde piemaksās darbiniekiem nepamatot izmaksājusi vairāk nekā 57 tūkstošus eiro. Faktiski izmaksājot piemaksas, kas bija paredzētas kā tā saucamās kvalitātes piemaksas, kuras paredz izvērtēt darbinieku sniegumu, lai gan faktiski tas apstākļus šo piemaksu izmaksai bija vakcinācijas fakts. Reaģējot uz valsts kontrolas atklājumiem, Tieslietu ministrija jau uzsākusi dienestu pārbaudi par ieslodzījumu vietu pārvaldes darbinieku piemaksām. Līdzīgus pārkāpumus valsts kontrola atklājusi arī iekšlietu, izglītības, labklājības un citās ministrijās. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Artjoms Kočerjāns, Latvijas televīzija.